dotajā brīdī apmēram ir 20 cilvēki, kas runā lībiski, un ir 5 cilvēki, kas runā akadēmiskā līmenī Latvijā. Tāds jauns termins uzpeldēja ir tātad lībieši, kas sev apzinās ļoti spēcīgi, ka viņi ir šie lībieši. Tad otra grupa ir, kas apzinās, bet varbūt nekopj, bet viņi ir lietas kursā. Un tad ir tie, kam nav šīs lībiskās saknes, bet kam ir ļoti spēcīga interese par to. Un tad viņus dēvē par lījus kartajiem. Un, protams, ka šī attieksme ir ļoti atšķirīga. Ir daudz, kas tiešām apzinās sev vairāk kā lībieši, bet ir arī tādi, kas atkarībā no laika griezuma, kad tas ir varbūt bijis izdevīgāk šajā valstī, vienkārši piespiedu kārtā bija apzinās vairāk sev kā latvieti. Bet tas ir varbūt tajā gadījumā, kur šis sajaukums ir, teiksim, pusi uz pusi. Bet ja mēs skatāmies tā vēsturiski, tad jau es domāju, ka katrā trešajā Latvijas iedzīvotājā noteikti ir šī lībiskā identitāte. Man jau bija 10 gadiņi, kad paps nomira, un tad jau es... Paps jau nu, runāja liebiešu valodu un zināja, un dziesmas daudz viņam bija, ko viņi dziedāja. Un, nu, ja viņš būtu dzīvs, tad varbūt es varbūt to valodu iemācījies un zināt vairāk, bet, nu... Tas viss tā pagājas no bērnības. Un tad es tā zinu, ka teicu, ka lībieši, ka tie bija tādi ļoti... Nu, ka viņi, kurā katrā situācija tomēr izdzīvot ir pratuši, nu, kas ar tie zvejnieki te bija ap pašu savām ailaiviņam gā jūra un pašiem tīkli bija un viss taču bija. Nu, tā dzīve ir savādāka. Nu, es nezinu, vai tie jaunie vairs, jo tā vecā paudze jau. Nu, tajā mūs, kas ar lībiešu biedību, te, nu, kas skaitējas tā grupa, vai ne, nu, cik mēs vēl, nu, kas nu vēl tie vecie, nu, es jau varu vairs nevar. Ne man vairs ir dzirdēt normāli un reidz galīgi nav un tā, bet, nu, kaut kur tāds tukšums, jo tie jaunie jau vairs nevar to, ko, kas ir kadreiz bijis, tas viss bija tā dabīgi kaut kur, bet šodien, nu, tā. Arī ar latviešiem jau ir. Tik vairs tā Latvija ir, un tas ir, un nerunājot nemaz. Un kas te vēl tie vecie ir, vai ne? Un tie jau pamazam aiziet. Aiziet aiz saulē. Nu, es domāju, lai tas jaunajos, nu, tas latviskums saglabātos. Lai tas neizzust, un lai ir kā, bet, nu, lai tā latviešu tauta vispār, ka tāda pastāvēt un tāda, lai būtu. Un lai tie jaunieši saprastu to, ka viņi ir nākuši no senčiem, kas ir bijuši latvieši. Bet es domāju, ka tas, kas to dar šodien, tas tikai bagātina, jo savas saknes un dzimtes apzināšanās rada spēcīgāku personību, un tas var dot tādu
atvilkšanās spēku un varbūt tikt kaut kur tālāk arī nākotnē, kaut kādā ziņā.